Daugavpils uz Rīgu un otrādi sākot no 16. Marta darba dienās vairs nevarēs aizbraukt ar sabiedrisko autobusu. Sijā Daugavpils autobusu parks pakāpeniski atteicies no pirms pusotra gada maršrutā Daugavpils Rīga ieviestajiem komercreisiem zemā pasažieru pieprasījuma dēļ. Gan direkcija, gan pārvadātājs pieļauj, ka autobusu Daugavpilī izkonkurējas vilciens, pasažieriem dodot priekšroku ātrumu un zemākas cenas dēļ. Stāsta Dinija Jemeļjānova. Pašā dienas vidū no Daugavpils izbrauc vienīgais autobus, kas ved pasažierus līdz Rīgai. Tieši pēc nedēļas šis reis tiks slēgts. Pārvadāt 10 līdz 15 cilvēkus neatmaksājas. Spriež pārvadātājs Daugavpils pašvaldībai piederošā kapitālsabiedrība Daugavpils autobusu parks. Bez dotācijām, kompensācijām mēs nevarēsim to ar tādam cenam un izmaksam, kā tagad nodrošināt, lai strādāt vismaz ar minimālu peļņu. To saka uzņēmumā, kas vienīgais 2021. Gada vasaras beigās atsaucās autotransporta direkcijas aicinājumam maršrutā Daugavpils uz Rīga veikt komercreisus. Vēl pandēmijas sākumā valsts no Daugavpils uz Rīgu dotēja vidēji 6 reisus dienā. Arī tagad, kad iecere par autobusu komercreisu iedzīvināšanu šajā maršrutā nav piepildījusies, autotransporta direkcijā neredz nepieciešamību atjaunot dotētos reisus. Daugavpils autobusu parks izteicis priekšlikumu vienīgo valsts dotēto reisu no Daugavpils līdz Rīgai, kas jau šobrīd tiesa nedaudz ilgākā maršrutā, kursē piektdienās un sestdienās, ieviest arī pārējās nedēļas dienās, bet atbildi no direkcijas viņi vēl nav saņēmuši. Pasažieri jau izvēlās ar to, ko pārvietoties. Un pasažieru pārvietošanās paradumi skaidri liecina par to, ka viņi ar autobusu izbraukt nevēlās. Jā, visa statistika liecina par to, ka pasažieri labprāt izvēlās vilcienu. Pasažieru vilciena dati liecina, ka pēdējo 2 gadu laikā šajā maršrutā strauji audzis pasažieru skaits. Tiesa iemesls tam ir arī Covid ierobežojumu atcelšana. Ir plašāka vieta, var lasīt, var strādāt datorā. Tie iemesli ir ļoti dažādi, kāpēc cilvēki izvēlās vilcienu. Jā, lētāk, ērtāk, ātrāk. Vai ātrāk? Vidēji par 15 minūtēm. Vai lētāk? Jā, gandrīz par 5 eiro. Taču, kad valsts dotēja autobusu reisus, biļete izmaksāja vien par 1 līdz 2 eiro vairāk. Actually, it's a problem because when I'm trying to come here, I need to use. Patiesībā tā ir problēma, kad es cenšos te nokļūt, man jābrauc vilcienā, jo jums šeit trūkst autobusu reisu. Tas rada neērtības kursēšanas laiku dēļ. Mazāk izmeša atmosfērā, tīrāk pilsēta būs. Ja nu kas var kāpt uz velosipēdu un braukt? Uz Rīgu? Protams, es optimists esmu, bet ja nopietni ar vilcienu, daudz reizes ērti iekāpt. Un tomēr, kāpēc daugavpiliešu pārvietošanās paradumi tik krasi atšķiras no, piemēram, Liepājnieku? Lai gan uz šo pilsētu arī kursē pasažieru vilciens, valsts maršrutā Liepāja Rīga darba dienās dotē vairāk nekā 10 autobusu reisus vienā virzienā. Liepājas virzienā sliežu ceļu klājums neatbilst drošības prasībām un vilciens tur iet krietni lēnāk nekā autobus. Vienmēr būs, piemēram, tur 10-15 cilvēki, kuriem nepieciešams autobus. Ja? Pirmkārt, autobus var apstatāties jebkura pietura pēc pieprasījuma. Komercreisu neizdevīgums slēpjas arī tajā, ka pašiem jāsedz biļešu izmaksas tām sabiedrības grupām, kam bezmaksas pārvietošanos paredz likums. Autotransporta direkcija atzīst, ka šobrīd tiek strādāts pie tā, lai valsts šīs izmaksas komercpakalpojumu sniedzējiem tomēr sektu. Dinija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.